Esiet sveicināti Ventspils augstskolas bibliotēkas janvāra video apskatā. Šī mēneša apskatu sāksim ar nelielu ieskatu mūsu bibliotēkas salīdzinoši plašajā periodikas klāstā. Un kā jaunums, un šķiet šo žurnālu pagaidām abonē tikai mūsu, tad augstskolas bibliotēka, tad žurnāls Laiks pasaulē, analītisks žurnāls par politiskām aktualitātēm. Tālāk par to, kas tad par žurnāliem, kuri ir citās bibliotēkās, es domāju, par tiem es varu neko nestāstīt, tad visi tie, kas ir pārstāvēti ar citur, gribētu nelielu atkāpīt, ne, bet tādu nelielu padziļinātu ieskatu tajos žurnālos, kurus ir tikai pie mums. Tātad divi žurnāli vācu valodā. Viens ir MDU, kas ir tātad žurnāls tulkiem un tulkotājiem. Un otrs ir tātad arī šāds tikai politisko aktualitāšu pārskats, bet arī tātad žurnāls par ekonomiku un citu un sabiedrībai aktuālām tēmām Der Spiegel. Runājot vēl par žurnāliem citās valodās, tātad mums vēl ir tātad līdzīgi satura žurnāli angļu valodā, tātad The Economist. Un šobrīd tātad liela interesi ir izpelnījies žurnāls Bloomberg's Business Week. Tad raksti tātad par ekonomiku un citām sabiedrībā aktuālām tēmām, tad, protams, bez ekonomikas ir arī mūsu augstskolā citas interesantas nodarbes, tās piemēram ir sports. Un tātad arī sportistiem mums ir bez sporta avīzes latviešu valodā. Mēs piedāvājam tātad arī žurnālu skrējējiem, bet nu, tātad šis te žurnāls būtībā nav domās tikai skrējiem, tas ir visiem veselīga uztura un dzīvesveida cienītājiem. Savukārt, IT fakultātei esmu sagādājuši jau otro gadu šo te žurnālu Vien, kurā tātad ir aplūkotas tātad ne tikai ar IT joms saistītie jaunumi, bet tātad dažādi tehnoloģiskie ar tehnoloģiju un tehniku saistītie jaunumi, risinājumi. Katrā ziņā ļoti interesants žurnāls. Kaut kas līdzīgs pirms kādu laiku tika izdots arī Latvijā. Tas bija žurnāls Next, jāatcerieties. Nu, lūk, žurnāls tāpat kā citās bibliotēkās arī pie mums var ņemt uz mājām. Un tagad varētu pievērsties arī mūsu jaunākajai daļliteratūrai. Šomēnes Ventspils augstskola ir nopirkusi dažas grāmatas tātad mūsu informāciju tehnoloģiju fakultātes studentu vajadzībām. Par tādu tātad pirmā ir Network Plus, tātad Study Guide. Nākamā grāmata ir Managing and Troubleshooting Networks, jeb tīkla pārvaldība. Tātad ir gan šis te tā saucamā darba burtnīca vai darba grāmata un tad pats studiju materiāls. Tad runājot par tīkliem, vēl tātad trešais izdevums ir ievads elektriskajās schēmās. Un visiem tiem IT studentiem, kuri apgūst tātad padziļināt angļu valodu, ir beidzot tātad arī šis te infoteč, tātad angļu valoda datoru lietotājiem. Tātad ļoti noderīgs materiāls un ļoti, ļoti gaidīts materiāls mūsu bibliotēkā. Runājot par akadēmisko literatūru, tātad esam saņēmuši dāvinājumā tātad Egitas provēstu promocijas darba kopsavilkumu, tātad teksts un tā konvencijas
latviešu teksta modeļa kulinārijas recepte, veidošanās un pārmaiņa procesi kontaktvalodu ietekmē diakroniskā skatījumā. Atgādināšu, ka Egita Proveja savu promocijas darbu aizstāvēja 2015. gada novembrī. Un, ja jau runājam par valodniecību, tad šeit esam arī saņēmuši ļoti lielisku dāvinājumu no Liepājas universitātes. Liepājas universitātē tātad tradicionāli katru gadu, novembra beigās, decembra sākumā, notiek startautiska zinātniska konference, vārds un tā pētīšanas aspekti. Un katru gadu konferences ietvaros tiek arī prezentēts iepriekšējo gadu referāti, kas tātad ir pārstrādāti raksta veidā šajā TEK krājumā. Šie konferenču materiāli ir saistoši nevien ar to, ka šeit mēs varam iegūt tātad papildu informāciju par kādu valodniecību aktuālu tēmu, bet šajos te zinātniskajos krājumos parasti publicējas arī kāds no Ventspils augstskolas vai no docētāji vai studenti. Šajā gadījumā šeit ir iekļauts pagājušā gada referāts, piemēram, Vitas Balamas referāts par kultūru vidas raksturojumu Džona Grišama darbos. Tāpat šeit ir arī iekļauti Ventspils augstskolas doktorantūras studentu Sandras Kalniņas referāts, Ventspils augstskolas docētājas Dianas Neimanes referāts par pilsētas valodas pētījumiem pasaulē un Latvijā. Tad šī te līdzinējā pieredze. Tad un citi mūsu studenti. Tāpat esam šomēnes arī saņēmuši dāvinājumu. Tātad trīs diski vienā, Brian Tracy, High Performance, Business and Leadership. Un te tā nemanām pārējot pie daļliteratūras vēl var gribēt jums parādīt šo te esejas par Latvijas sakrālo kultūru un autors Ojārs Pārītis. Tad šī grāmata tad piedāvā iepazīt Latvijas sakrālo mākslu, atskatīties uz jau sasniegto baznīcu arhitektūras un interjera veidojumā un palūkoties uz sakrālās mākslas attīstības tendencēm. Katrā ziņā ne tikai kultūras vēstures cienītājiem, bet arī vēstures mīļotājiem šī te grāmata būtu noderīga. Un runājot par vēsturi, mums šomēnes ir daļliteratūrā divi vēsturiski romāni. Tātad viens ir Gunas Rozes 101. Kilometrs. Tātad šis romāns ar dokumentālām detaļām bagāts. Tātad stāsts par to, ka padomju savienībai nevēlama sabiedrības daļa, kas ir piemēram ubagi, dzērāji, prostitūtas, bezdarbnieki kā tādi tiek izsūtīti ārpus pilsētas. Un padomju gados jēdziens 101. Kilometrs bija folklorizējies kā biets un kā norādi uz zaņķi un izolāciju vienlaikus. Patiesībā tā bija trimda dzimtenē margināļiem, sabiedrībā nevēlamajam kontingentam. Par šīm vietām tolaik skaļi nerunāja, tās dēvēja lakoniski, bet ietilpīgi – 101. Kilometrs. Tieši tur visbiežāk varēja satikt ļaudis ar kriminālu pagātni. Nu, ļoti, tad romāna centrālā varone ir Zelma, kura šajā 101. Kilometrā nonāk pavisam nejauši. Viņa tad no laukiem ir devusies uz Rīgu, lai satiktos ar savu
māsu, ar savu jaunāko māsu. Un šis randiņš, tātad šī tikšanās ir uz, norunāt uz Marijas ielas. Un kā reiz šajā brīdī, kad šī te zente tur stāv uz šīs te ielas, ar saviem maisiņiem piebrauc Miliči. Un uz jautājumu šodien strādā? Ne, nestrādāju. Ak, tad šodien nestrādā, uztverot to, kā viņi ir gandrīz vai pati atzinusies prostitūcijā. Iesēdinu viņu šajā te automašīnā un aizvedu prom. Stāsts ir ne tik... Paties, stāsts ir sakņojas, es pat teikt, ne, bet stāstā vai romānā vērojums ir naturālisma romāna iezīmes. Un tad viss ir ļoti dabiski aprakstīts, visa tā nežēlība, kā var izturēties pret tiem cilvēkiem, kur sabiedrībai nav vēlama, neatkarīgi no tā, vai tas ir pierādīts, teiksim, vai viņu nelikumīgā un nepareiza, padomju iekārtē nepareizā dzīvošana. Tad ir pierādīta vai ne, tad izturēšanās pret šiem cilvēkiem ir ļoti cietsirdīgi. Nu, lūk, bet tas ir, tā ir tā, tas ir tas fons, bet, protams, ka cilvēki šajā 101. Kilometrā turpina dzīvot, mīlēt, un, nu, lūk, un tad par to, kā tur ir gājis, kas pēc šiem cilvēkiem, kuri šajā laikā tur ir nonākuši, kādi ir viņu pēcteči, par to lasiet šeit. Tomas Šeiberga romāns Ingmars Bergmans. Es domāju, ka vienam no jāstāsta, kas ir Ingmars Bergmans, jo es domāju, ka nu, vismaz par to, ka viņš ir darbojies kino un televīzijā, es domāju, dzirdējis vai katrs Latvijas iedzīvotājs. Bet viņš ir iestudējis arī vairāk nekā 100 lugu gan teātrim, gan radio. Bet, nu, protams, aiz jebkuras pilnas personības slēpjas arī cilvēks. Nu, lūk, un tad šis ir romāns, bet šis romāns ļauj ielūkoties Ingmara Bergmana personībā. Un jūs atklāsiet, ka Ingmars Bergmans nemaz nav bijis tik pārliecināts par sevi. Patiesībā viņš ļoti bieži atradās trauksmes stāvoklī. Nu, par to, ka viņš ir bijis vairāk nekā 4 reizes precējies, arī varat uzzināt, bet nu, par to tad sīkāk šeit. Un runājot par dažādiem piedzīvojumiem, es domāju, ka mēs varam turpināt ar Tomasa Glaviniča romānu Lielākais brīnums. Tātad stāsts ir par Jonasu, kurš ir uzaucis savā labākā draudga Vernera mājās, kur par abiem puišiem rūpējas Vernera vecais tēvs. Vecais tēvs iemāca dzīvot, iemāca kā izaugt par īstiem vīriešiem. Nu, lūk, bet Jonasam pieaugot, viņš nolēmīja apceļot pasauli un nolēmīja piedalīties ekstrēmā pasākumā. Tātad viņš piedalās ekspedīcijā uz Everesta virsotni. Loģiski tātad šāds te ceļojums noteikti ir saistāms ar tu ar savu dzīves likšanu arī uz spēles. Nu, tad par šo aizraujušo romānu sīkāk var izlasīt internetā, bet ar pašu romānu var iepazīties šajā te grāmatā. Tā. Tad varam turpināt ar Maimas Grīnbergas tulkoto, Mēlis Frīdentāla tulkoto romānu Bites.
Kas tad kur centrālā persona ir Leidenas students Laurentijs Hills. Nu, un par viņu studijām Tērbats universitātē 17. Gadsimtā. Tātad 17. Gadsimta otrajā pusē, kad Eiropā valda bads, nu, par to, cik tad viss tas pēlēcīgi izskatās, un cik pēlēcīgi tas izskatās, kādi ir cilvēki šajā laikā, kādas ir viņa attiecības, cik saspringti vispār ir apkārt valdošo situāciju, un par to, cik viss ir mitrs, pelēks, sapu viss, ne tikai apkārt redzamais, bet arī kaut kas cilvēkā, par to lasiet šajā te romānā. Nu, lieki piebilst, ka Maima Grīnberga, līdzīgi kā Silvija Brice, jau ir zināms zīmoks tam, ka darbs ir noteikti ļoti labs. Tālāk, trešā izcilā mūsdienu tulkotāja Dace Meijere ir piedāvā mums šoreiz vēl vienu Umberto Eco darbu, tātad pilota numurs. Tātad pilota numurs ir tātad 15. Gada romāns par laikrakstu, kura uzdevums ir šantažēt, nomelnot un safabricēt ziņas. Nevis lasītājiem godīgi stāstīt par Itālijā un citviet pasaulē notiekošo. Nu, katrā ziņā, ja jūs redzat, tad tas salīdzinoši plāns darbs Umberto Eco šoreiz. Bet katrā ziņā noteikti iesakāms. Un arī pārējie darbi mūsu bibliotēkā ir, tad Umberto darbi ir pieejami. Un tālāk varam pievērsties Antonija Mihaels darbam Pasaku stāstītājs. Jāsaka, ka šī arī ir salīdzinoši laba grāmata. Tad interesanta. Autors ir vācu rakstniece, kura ir populāra, Vācijā ir populāra tieši ar grāmatām bērniem un jauniešiem. Šeit centrālais tēls ir Ābels, tad savrupnieks, stundu kavētājs, narkotika dīleris. Nu, protams, kā jūs saprotat, tad arī parasti ir tā, ka visas labās meitenes iemīlās sliktajos puišos. Nu, protams, tas arī ir šajā situācijā, tikai ir viens bet. Abelam ir trīs sejas. Viens ir tas, ka viņš ir šis stundu kavētājs, otrs tāds, kāds viņš parādās Annai, un trešā seja ir tā, ko viņš parāda savai mazajai māšalai. Nu, lūk, un Abels šai te Annai, meitenei, kur viņai ir iemīlējusies, stāsta pasaku. Pasaka ļoti interesanti, ka tā pārņem Annu savā varā. Bet robežas starp istēm un pasaku bieži viena ļoti trausla. Nē, nu tad robežas starp pasaku un realitāti dažkārt ļoti trausla un ļoti maza. Un tagad pēkšņi ir jautājums, kas rodas Annai, kur ir pasaka un kur ir realitāte. Ja nu Ābels ir slepkava patiesībā, ja? Nu tad par šos cīkāks nestāstīšu, te jūs izstāstīšu visu romānu, vairs nebūs interesanti lasīt. Katrā ziņā saistoši un viegli lasās, noteikti iesakāms arī jauniešiem. Un beidzas ar to varu slepkava, tad detektīvs Džeims Osvalds, dabiskā nāve. Nu, dabiska, ne tik dabiska, bet aizmūrētā pagrabā tiek atrasts sakropļots jaunas meitenes ķermenis, kas tur nogulējis vismaz 60 gadu. Kamēr tad šis te noziegums nav vēl atklāts, visi domā, kas un kā ir noticis pirms 60 gadiem.
Inspektors Maklīns nevar šo te atradumu aizmirst, daudz par to domā, un pēkšņi pilsētā notiek vairāk slepkavības bez jebkāda acīm redzama iemesla. Un inspektoram Maklīnam ir sajūta, kā jau detektīvu romānu lasītāji ir ievērojuši, tad visiem detektīviem ir tā īpašā sajūta, tad arī šim, protams, tāda ir, kā šīs te slepkavības ir saistītas. Un mūsu asas sižeta romānu sēriju papildina Čingiza Abdulājeva romāns Zilie eņģeļi. Čingis Abdulājevs ir dzimis 1959. Gadā Bakū, saņēma augstus apbalvojumus Padomju Savienībā, kā arī apbalvots ar neatkarīgās Azerbaidžānas slavas ordeni. Viņa grāmatas ir nemazāk interesantas kā viņa dzīve. Pats Abdulājevs ir piecu valstu speciālo vienību goda virsnieks, un tāpēc iespējams šos te lielākos panākumus guvis politiskā detektīva žanrā. Zilie eņģeļi tātad ir ANO speciālās komitejas aģenti. Un tātad romāna aprakstīts, kā šos te aģentus faktiski reālajā dzīvē ievērot nav iespējams. Viņi ir nevainojami, viņa rīcība nevainojama. Bet pēkšņi cits pēc citas iet bojā vairāk šie te zilie eņģeļi, kuri nodarbojas ar starptautisko narkomafiju. Un par to, kā tad Abdulājevs risina šo te saspringto situāciju, var lasīt šajā te romānā Zilie eņģeļi. Pārējot pie vieglākas literatūras, tātad trīs pasaules dišpārdokļi. Lukrēcija Borģi, Vatikāna princese. Tad asinsgrēks, aizliegtā mīla un navējošas kaislības 15. Gadsimta Romā. Tad Džordžitas Heieras romāns Venēcijas mīla. Un Līzas Fenvikas romāns Nams Kornvolā. Nams Kornvolā laikam šobrīd arī ir gaidīts romantisko romānu piekritēju vidu. Tātad šeit romāna centrālais tēls ir medija, kas ir māksliniece. Viņa mantojumā saņem māju. Un viņa pārvācās uz dzīvi šajā mājā, kurai, protams, šajā mājā nepieciešams arī liels remonts, jo māja ir jāatjauno, tā ir gan arī katastrofālā stāvoklī. Nu, un medija ķeras šim te darbam klāt ar cerību, ka viņa varētu aizmirst, pēc iespējas ātrāk aizmirst savu vīra nāvi. Kopā ar viņu šo māju pārceļas viņas pameita. Nu, lūk, nams ir brīnišķīgs, dzīve šķiet ir kļuvusi mierīgāk, nosvērtāk, sāpes sāk pāriet. Nu, līdz medija sāk uzzināt šī te nav noslēpumus. Nu, tad jaunajai sievietei jātiek galā ne tikai ar šiem te, šiem te vēstures notikumiem, bet arī ar savām jaunajām saviem jauniem mīles pārdzīvojumiem. Latviešu valodā, latviešu oriģināla prozā ir jaunums, tā ir Ieva Melngalve Mēnes teātris, zinātniskās fantastikas romāns. 2014. Gadā Ieva Melngalve tika izvirzīta Latvijas literatūras gada balvai gan ar jauniešu romānu Būta zvaigzni un Lai, gan ar
mir ar gan ar romānu pieaugušiem mirušie nepiedod. Šomēnes esam nopirkuši arī divus dzejas krājumus. Tātad Māras Zālītes dziesmu rakstā. Tātad dzejoļu krājums ietver sevī tātad tos dzejoļus, kuri ir dzimuši divreiz. Pirmā reize ir tā, kas ir dzimuši pašai dzejniecē, otrā reize ir tā, ka šie te dzejoļi ir atdzimuši dziesmā. Es domāju, ka bieži vien lasītājiem dzeja nepatīk līdz brīdīm, kamēr viņi to nav dzirdējuši kādā dziesmā. Nu, lūk, tad mans ieteikums pavērst palasīt šo te dzejas krājumu un paskatīties uz dziesmām no citas, no otras puses. Nu, lūk, un Andris Bulis piedāvā etīdes otrai pusē, tātad viņa dzejas krājums. Šis, ja nevaldos, ir trešais Andra Būļa dzejoļu krājums. Un interesanti tas, ka tātad, šajā te krājumā ir ievietot arī 2015. gadā tapušie dzejoļi. Nu, lūk, tiem, kuri Andra Būļa pazīst vairāk vai redzējuši vairāk televīzijas ekrāna, dažādos seriālos, raidījumos vai lasījuši žurnālos intervijas, reku arī iespēja palūkoties uz šo te cilvēku arī no citas skatu punkta. Tas arī šajā mēnesī viss. Gribēju atgādināt, kā bibliotēkas mājaslapā bibliotēka.ventspils.lv sadaļā pakalpojumi varat atrast visu Ventspils bibliotēku bibliotēkās piedāvāto periodikas klāstu. Uz tikšanos februārī!